Mācību programma darba devējiem. Darba un privātās dzīves līdzsvars darba vietā. 13. daļa. Atbalsta pasākumi darbiniekiem ar invaliditāti. Invaliditāte ir ilgstošs vai nepārējošs funkcionēšanas ierobežojums, kas ietekmē personas garīgās vai fiziskās spējas, darbspējas, pašaprūpi un iekļaušanos sabiedrībā. Eiropas Savienība un tās dalībvalstis, pamatojoties uz Eiropas Savienības pamattiesību hartu un līgumu par Eiropas Savienības darbību, ir apņēmušās uzlabot personu ar invaliditātes sociālo un ekonomisko stāvokli. Viens no svarīgākajiem aspektiem šajā ziņā ir nodrošināt vienlīdzīgu attieksmi pret nodarbinātību un iespēju iegūt profesiju. Citējot Eiropas komisijas priekšsēdētāju Urzulu von der Leyenu, personām ar invaliditāti ir tiesības uz labiem apstākļiem darba vietā, neatkarīgu dzīvi, vienlīdzīgām iespējām un pilnvērtīgu līdzdalību savas kopienas dzīvē. Visiem ir tiesības uz dzīvi bez šķēršļiem, un mūsu kā kopienas pienākums ir nodrošināt šo cilvēku pilnvērtīgu līdzdalību sabiedrībā vienlīdzīgi ar citiem. Persona ar invaliditāti likuma izpratnē ir uzskatām par darbspējīgu, izņemot tajos gadījumos, kad komisija noteikusi 100% darbspēju zaudējumu. Personai līdz 18 gadu vecumam invaliditāti nosaka bez iedalījuma grupās, savukārt personām no 18 gadu vecuma līdz valsts vecuma pensijas piešķiršanai nepieciešamajam vecumam izvērtē funkcionēšanas ierobežojumu un tā pakāpi nosaka darbspēju zaudējumu procentos. Pirmā invaliditātes grupa – ļoti smaga invaliditāte – 80 līdz 100% darbspēju zaudējums. Otrā invaliditātes grupa – smaga invaliditāte – 60 līdz 79% darbspēju zaudējums. Trešā invaliditātes grupa – mēreni izteikta invaliditāte – 25 līdz 59% darbspēju zaudējums. Aptuveni 15% pasaules iedzīvotāju ir kāda veida invaliditāte, un no tiem apmēram 2 līdz 4% ir nopietnas funkcionēšanas grūtības. Lielā daļā pasaules personām ar invaliditāti ir apgrūtināta piekļuve iekļaujošiem pamatpakalpojumiem, aizsardzībai, palīga tehnoloģijām, informācijai, tiesu iestādēm un juridiskajai identitātei, kā arī jāskars ar diskrimināciju un darba iespēju trūkumu. Arī atrašanās aprūpes iestādēs un segregācija ir viena no aktuālākajām problēmām. 2019. Gadā no visām personām ar invaliditāti 14,3% bija ar pirmo invaliditātes grupu, 46,1% ar otro invaliditātes grupu, bet 40,3% ar trešo invaliditātes grupu. Personu ar invaliditātes skaita pieauguma iemesli Latvijā ir kompleksi. Lūk uzskaitījums ar ietekmējošajiem faktoriem. Sabiedrības veselības rādītāji, diagnostikas pakalpojuma attīstība, sabiedrības novecošanās tendences, sociālā atbalsta pieejamības izmaiņas, kā arī procesuālie un administratīvie faktori. Starp personām ar invaliditāti un bez tās joprojām pastāv liela nodarbinātības līmeņa atšķirība. Personas ar invaliditāti ir ar zemāku nodarbinātības līmeni, tās neproporcionāli skar bezdarbs un tās agrāk pamet darba tirgu. Latvijā tikai 1/3 cilvēku ar invaliditāti strādā. Latvijā ir vairāk nekā 190 tūkstoši pilngadīgu personu ar invaliditāti un profesionāli nodarbināti ir tikai aptuveni 27%. Tas ir uz pusi mazāks rādītājs nekā vidēji Eiropas Savienībā. Latvijā 2021. Gada pirmā pusgada beigās Nodarbinātības valsts aģentūras uzskaitē bija vairāk nekā 10 tūkstoši bezdarbinieku ar invaliditāti, jeb 15% no Nodarbinātības valsts aģentūras reģistrētā bezdarbinieku kopskaita. Vairāk nekā pusi no reģistrētajiem bezdarbniekiem ar invaliditāti ir vecumā virs 50 gadiem, bet 47% ir ilgstošie bezdarbnieki. Visvairāk Nodarbinātības valsts aģentūrā reģistrēto personu ar invaliditāti pirms bezdarba perioda bija strādājuši tādās profesijās kā palīgstrādnieks, apkopējs, veikala pārdevējs, sētnieks, pavārs, aprūpētājs, kā arī kravas automobīļu vadītājs. Latvijā cilvēku ar invaliditāti potenciāls darba tirgu ir nepietiekami novērtēts. Cilvēku ar invaliditāti nodarbinātība Latvijā pieaug ļoti pamazām. 2017. Gadā nodarbināti bija 25% no cilvēkiem ar invaliditāti, bet 2019. Gadā jau 27%. Vairāk nekā puse persona ar invaliditāti Eiropas Savienībā apgalvo, ka 2019. Gadā ir jutušās personīgi diskriminētas. Latvijā invaliditāte ir otrs biežāk pieminētais diskriminācijas veids darba vietā, ja pastāv izvēles ar diviem kandidātiem ar vienādām prasmēm un vienādu kvalifikāciju.
Šis rādītājs Latvijā ir augstāks nekā vidēji Eiropas Savienībā, kur invaliditāte ir ceturtais biežāk pieminētais diskriminācijas veids darba vietā. 2020. Gadā publiskotajā pētījumā apvienoto nāciju organizācijas konvencijas par personu ar invaliditāti tiesībām ieviešanas izvērtējums personas ar invaliditāti attieksmes ziņā Latvijā kā visproblemātiskākās jomas norāda 3. Saskarsme ar darba devējiem 32% gadījumu, saskarsme ar izglītības iestādēm 26% gadījumu, saskarsme apkārtējo sabiedrību 24% gadījumu. Šo trīs grupu gadījumā ir salīdzinoši lielāks diskriminējošās attieksmes vērtējuma īpatsvars. Salīdzinot ar 2014. Gadu novērojumu situācijas vērtējuma relatīvu pasliktināšanās. Vecuma un veselības stāvokļi kā diskriminācijas pazīmi nozīme pieaug līdz ar darbinieku vecumu. Ar diskrimināciju biežāk saskaras gados jaunākie un pirmspensijas darbinieki. Attiecībā uz kolēģi, personu ar invaliditāti, diskriminācijas darba vietā uztver rāda citu ainu. Latvijā komfortabli vai drīzāk komfortabli justos 83%, ja kāds no darba kolēģiem būtu persona ar invaliditāti. Tomēr šis rādītājs Eiropas Savienībā kopumā ir augstāks. Komfortabli vai drīzāk komfortabli justos 91% no aptaujātajiem. Kā iemesli, kas radītu diskomfortu mācību biedru vai darba kolēģu vidū, Latvijā visbiežāk tiek nosaukti šie. Situācija, ja persona ar invaliditāti uzvestos neadekvāti. Piemēram, būtu iespējama agresīva uzvedība, rastos saskarsmes problēmas vai ierobežotas iespējas strādāt komandā. Personas ar invaliditāti var apdraudēt sevi, piemēram, ka ir iespējams slimības saasināšanās vai augstāks negadījumu risks. Citi biežāk nosauktie personīgā diskomforta iemesli ir saistīti ar pašu aptaujātā izpratnes trūkumu par uzturēšanos personas ar invaliditāti klātbūtnē vai fiziskas apdraudētības sajūtu. Nepieciešamība veikt darba vai mācību vietas pielāgojumus, piemēram, vidas pieejamības nodrošināšanai, relatīvais nozīmīgums 2020. Gada aptaujā ir samazinājies. Tas tiek norādīts kā 5. Vai 6. Sociālās distances jeb diskomforta iemesls. 2020. Gada pētījumā ANO konvencijas par personu ar invaliditāti tiesībām ieviešanas izvērtējums personas ar invaliditāti sniedz šādus vērtējumus par situāciju Latvijā. Vides pieejamības būtiskākie uzlabojumi nepieciešami šādās jomās. Sakaru un tehnoloģiju. Tai skaitā interneta resursu, mājaslapu un pakalpojumu pieejamība. To norāda 44% aptaujāto. Latvijas tūrisma objektu un apskates vietu pieejamība. To norāda 31% aptaujāto. Vides pieejamība valsts un pašvaldību ēkās. To norāda 30% aptaujāto. Kā arī sabiedriskā transporta pieejamība, ko norāda 25% aptaujāto. Personas ar invaliditāti joprojām saskaras ar ievērojumiem šķēršļiem attiecībā uz piekļūstamību veselības aprūpei, izglītībai, nodarbinātībai, atpūtas iespējām un dalībai politiskajā dzīvē. Šīm personām ir lielāks nabadzības vai sociālās atstumtības risks, salīdzinot ar personām bez invaliditātes. Dalība nodarbinātībā ir labākais veids, kā nodrošināt darbinieku ar invaliditāti ekonomisko autonomiju un sociālo iekļaušanu. Darbinieku ar invaliditāti ierobežojumu un vides pieejamības vajadzības ir ļoti atšķirīgas – dzirdes, redzes, kustību vai psihosociālo traucējumu gadījumā. Katrā uzņēmumā ir nepieciešams attīstīt savu pieeju, lai sekmētu personu ar invaliditāti iekļaušanu darba vietā. Iekļaujoša darba vide ietver iekļaujošu iestādes politiku, emocionālo vidi, palīga tehnoloģijas, darba stacijas, apmācību un mācīšanos un saprātīgu pielāgojumu. Itālijas telekomunikāciju uzņēmumu Telekom Italija SPA pieredze daudzveidības un iekļaušanas pārvaldībā. Lielāka iekļautība sekmē labākus darba rezultātus darbinieku vidū, kas attiecīgi uzlabo uzņēmumu darbību. Uzņēmumu iekļautības politika ir daļa no plašākiem centieniem sekmēt darbinieku labklājību. Darbinieku iesaist iekļautības politikas un plašākas labklājības politikas izstrādē ir būtiski un izšķiroši, lai tā tiktu sekmīgi ieviesta, izmantot un sniegt labus rezultātus. Uzņēmumā ir invaliditātes pārvaldības programma, kas ir daļa no plašākas daudzveidības un iekļaušanas pārvaldības politikas. Uzņēmuma skatījumā personas ar invaliditāti ir visneaizsargātākā darbinieku grupa. Nodarbinātības valsts aģentūra piedāvā īpašus pasākumus bezdarbnieku ar invaliditāti iekļaušanai darba tirgū, tai skaitā dotāciju bezdarbnieku darba algai,
Dotācija bezdarbnieka darba vadītāja atlīdzībai, dotācija darba vietas pielāgošanai, apmaksātu veselības pārbaudi, dotācija darbinieka apmācībām, kā arī surdotulka, asistenta un ergoterapeita pakalpojumus. Lai pieteiktos finanšu atbalstam, ir nepieciešams vērsties tuvākajā nodarbinātības valsts aģentūras filiālē. Darba devējiem jāsāk domāt par darba un privātās dzīves līdzsvaru jautājumiem uzņēmumā. Ja nē, tad labi darbinieki aizies pie darba devējiem, kuri par to jau ir padomājuši. Darba un privātās dzīves līdzsvaru iespējas uzņēmumā ir ļoti laba motivācija daudziem darbaņēmējiem. Uzņēmumu un darbinieku attīstības intervijas arī ir svarīgas, izvērtējot katra darbinieka nākotnes perspektīvas, jo palīdz veidot un saglabāt komandu. Būtiski nodrošināt iekļaujošu politiku un praksi uzņēmumā, proti, iespēju vienam cilvēkam pieprasīt mainīt savu darba vietu atbilstoši viņa vai viņas konkrētajām vajadzībām un gūt nepieciešamo atbalstu. Nozīmīgs arī universālais dizains, proti, tādu produktu, vides, programmu un pakalpojumu dizains, kuru cik vien iespējams visi cilvēki var izmantot bez pielāgošanas vai īpaša dizaina nepieciešamības. Pēc iespējas jāpiedāvā apmācības darbiniekiem par to, kā mazināt ar darbinieku dažādību saistītos stereotipus, aizspriedumus un diskrimināciju darba vietā. Darba gaitā pēc nepieciešamības un pieprasījuma jānodrošina mediātora atbalsts ar darbinieku dažādību saistīto konfliktu risināšanai. Attiecībā uz darba organizāciju uzņēmums darbiniekiem var piedāvāt elastīgi vai attālināti darba iespējas, summēto darba laiku, saīsinātu darba nedēļu, nepilnu darba dienu, atbrīvojumu no virsstundu darba, kā arī pienākumu pārdali. No finanšu ietilpīgajiem pasākumiem uzņēmums var nodrošināt pirmkārt vides pieejamības atbalsta pasākumus uzņēmumā vai organizācijā darbiniekiem ar kustību redzes vai dzirdes traucējumiem, otrkārt ergonomisku darba vietu, aprīkojumu un darba vidas pielāgošanu, treškārt darba vietas aprīkojumu ar tehniskajiem palīglīdzekļiem, proti darba vietu pielāgošanu cilvēkiem ar sensorisko invaliditāti vai kustību traucējumiem, piemēram, tiflotehnika, surotehnika. Gan darba gaitas uzsākot, gan darba gaitā pēc nepieciešamības un pieprasījuma stresa mazināšanai un iekļaušanai uzņēmumu vai organizācijas darba procesos iespējams nodrošināt mentoru palīdzību. Darba devēju un uzņēmumu īpašnieku līmenī ir iespējama, pirmkārt, plānošanas un sadarbības spēju, prasmju un pieejas attīstīšana, lai varētu piesaistīt papildus resursus, tai skaitā cilvēka resursus, uzticēties darbiniekiem, deleģēt uzdevumus un dalīt atbildību, attiecīgi strādāt mazāk un rast praktiskas iespējas līdzsvarot savu darba un privāto dzīvi. Otrkārt, apmācības vadībai par to, kā mazināt ar darbinieku dažādību saistītos stereotipus, aizspriedumus un diskrimināciju darba vietā. Mācību programma izstrādāta sadarbībā ar Spānijā bāzēto starptautisko darbu un ģimenes centru, kā arī Eiropas Savienības programmas Tiesības, vienlīdzība un pilsonība līdzfinansētā projekta Līdzsvars visiem ietvaros.